Re! Viss ēters ir te! Pirms mēneša ieviestais bezvīzu režīms ieceļošanai Baltkrievijā pagarināts līdz gada beigām. Lai gan drošības risku dēļ valsts drošības dienests iesakos kaimiņu valsti nedoties, robežpunktos Silenē un Pātriniekos vieglo automašīnu plūsma manām pieaugusi. Iepirkties, apciemot rādus, draugus, apmeklēt kapa vietas. Tie ir tikai daži no iemesliem, kura dēļ cilvēki no Latvijas tomēr dodas uz Baltkrieviju. Vairāk skaidro Dinija Emeļjānova. Silenes robežkontroles punktā ieripo autobus, pilns ar pasažieriem, kas mēro ceļu no Minskas uz Rīgu. Par spīti ārlietu ministrijas aicinājumam neizmantot Baltkrievijā ieviesto bezvīzu režīmu, no jau teju kā mēnesi Silenes robežpunktu ikdienu šķērso vairāk nekā 100 Latvijas valstspiederīgo. Vieglo automašīnu plūsma palielinājās 5 reizes, un ja runājot par Latvijas valstspiederīgiem, tad to skaits palielinājās vēl vairāk. Es vienkārši ar klases biedriņu gribēju tikties, tāpēc gribēju izmantot bezvīzu režīma iespēju. Tur lētāk, nu, manuprāt, dabīgāka pārtika, man tā šķiet. Valsts drošības dienests brīdinājis, ka Krievijas un Baltkrievijas specdienestu pārstāvi visbiežāk uzrunā un mēģina savervēt Latvijas valstspiederīgos, kad tie apmeklē šīs valstis. Uz robežas sastaptie drošības riskiem gan īsti netic. Šādi tikai biedē cilvēkus. Īstenībā nemaz nav tik briesmīgi. Ir cilvēki, kas nezin, kāpēc baidās, ka karš, spiegi visur, diversanti, bumbas kritīs. Un komunicējiet ar robežkiesotājiem. Nu, jāsaņem informāciju, ka papildus pārbaudes, lielaka intervēšana un diezgan ilgu laiku bauda uz robežas. Gan robežsardzē, gan muitā, gan ārlietu ministrijā brīdina, ka Baltkrievijas puse nav sniegusi pietiekami izsmeļošu informāciju, kas no ieceļotājiem un izceļotājiem šajā bezvīzu režīmā tiek prasīts. Arī par to, ka bezvīzu režīms tomēr no šodienas tiek pagarināts, Baltkrievijas ārlietu ministrijā savā oficiālajā mājaslapā informāciju ievietoja tikai vakar. Dinija Ļanava, Māris Justs, Latvijas televīzija.